Pasaules junior čempions. Tev tas bija svarīgi, nu, lai sev kaut ko apliecinātu, nu, tomēr to izdarīt? Vai, ja tu būtu palicis otrais, nekas nebūtu mainījies būtiski? Es tā, kad to otro vietu izcīnīju Eiropas čempionā, es jau tajā nedēļā zināju, kad es, uz ko es gribu iet un uz ko es vēlos izcīnīt. Un, tā kā, man nebija, tā kā, es sev biju nospraucu tādu mērķi un man sev pierunāju pie tās domas, ka man nav variantu, ka man vienkārši ir jāiet un jādara un jādara vispēc iespējas, lai būtu projekti. Nu, bet ja tā, tad kā noturēt to mieru prātā? Nu jā, protams, nepārdegt, tas ir galvenais, manuprāt, šajā visā, bet labi, kad man jau es esmu tiešām pateicīgs kādam par to, ka man jau tas miers sev iekšā un tā dotība, kad nelaist sev klāt to stresu, kas parasti piezogās vairumam sportistu pirms starta un tad tā kā sevi noskaņoju kaut kā, uzliek austiņās mūziku. Nav konkrēti jebkāda mūzika, varbūt pilnīgi tas dažādākie stili un vienkārši zinu, kas man ir jādara. Un es to arī eju, un ne par ko baigi neiespringst. Lielam kā tu brauk, man lūk šodien vēl nav skaidrs. Kaķī tikai. Kāds ir tavs augums un kāds ir tavs svars tavos 18 gadus? Lai arī cik interesants nebūtu priekš kalnīm braucēju, varbūt tās Varbūt kādu citam sporta veidam tas būtu labāk, bet tas, tā, nu, kā citi runā, man augums ir 1,95 m. Nu, ielik grozā no augšu varu, ar savu svaru 102 kg. Kādreiz bija 105, tagad nedaudz nokrities esmu. Tā kā, nu, es domāju, optimāls svars diezgan priekš. Tāpat tās arī vācietis lokus ir tas pats, liels, gara auguma. Un, ļoti daudz sportisti, tā kā es domāju, tā tagad priekšrocība un varbūt tās tieši šajā ziņā esmu galvosties pārāks par kādu otru. Tiešā nozīmē arī, vai ne? Jā, tieši tā. Nā, tev var redzēt, kas notiek ar to galu, ja viņi pa ilgu karājās, viņš ir tāds, ka pilnīgi pagriežās tas ledus uz šito pusi. Līdz ar to viņš spiež uz tavajās kamanas. Šodien bija Čehols ar uzrakstu Mazulis. Jā, kamanas mais. Mamma man sauc par Mazulu. Es viņai laikam vienmēr būšu Mazulis un mazais bērniņš viņai vienmēr būšu. Māsa ir lielāka un vecāka pa gadu, tā kā jā, vienmēr būšu Mazulis mammai. Kura būs tava olimpiāda? Nav blociņā ierakstīt? Nav, vēl nav. Bet noteikti jāizdara tas.